Esiet sveicināti raidījumā Spriedra Delfi, Delfi TV un RTV studijā Andris Auzāns. Vairākās Eiropas lielvalstīs Eiropas parlamenta vēlēšanu rezultāti apliecina, ka popularitātes pieaugumu piedzīvo labējās un galēji labējās partijas. Daļa no tām neslēpja vai pagātnē nav slēpuši savu atbalstu Krievijai un Kremlim. Vai vēlēšanas būs mainījušas Eiropas parlamenta ideoloģisko virzienu, kāda ir iemesla labējo spēku uzvaras gājienām atsevišķās valstīs, un kādas tam būs sekas Eiropas mērogā, vai nākamais Eiropas parlaments mainīs Eiropas mērķus un politisko kursu, kas saistīti, piemēram, ar atbalstu Ukrainai, zaļo kursu un citiem jautājumiem, par to visu runāsim šajā raidījumā. Šodien studijā Rīgas Stradiņa Universitātes Eiropas studiju fakultātes pētniece un lektorē Vinete Kleinberga. Sveicināti! Labdien. Un biedrības Eiropas kustība Latvijā prezidents Andris Gobiņš. Labdien! Labdien! Un vispirms atgādināšu skatītājiem, ka savus jautājumus raidījumu viesiem varat uzdot vietnē slido.com, izmantojot kvadrātu kodu, ko redzat ekrānā, vai kodu labējie bez garumzīmes. Ja runājam par labējo spēku popularitātes pieaugumu Eiropā, vai tas izpauž tikai atsevišķās valstīs, vai tomēr to pašu varam teikt arī par Eiropas parlamenta vēlēšanām kopumā uz ekrānu, tad varam paskatīties šo te vietu sadalījumu, vai arī Eiropas parlamentā būs vairāk labējo spēku pārstāvju? Kopumā es teiktu, ka mēs tomēr joprojām varam runāt par atsevišķām valstīm, nevis par tādu vispārēju labējo spēku popularitātes pieaugumu visās Eiropas Savienības valstīs. Un šis labējo spēku tāds atbalsts labējiem spēkiem, mēs redzam, ka tas ir viņu veidīgs. Šobrīd mēs redzam atkal, ka tas uzsvars ir uz Franciju, Vāciju, Austriju, Nīderlandi, savukārt tur, kur mums iepriekš bija lielākas bažas Polija, Ungārija. Ungārijā, piemēram, Orbānā partija ir saņēmusi krietni mazāk balsu par prognozētajām, un tur savukārt liela uzvara ir tieši opozīcijas partijai. Tā kā, jā, labējie ir iegūši lielāku balsu skaitu Eiropas parlamentā, kā tas bija iepriekš, taču nevar teikt, ka viņi ir iegūši tādu absolūtu uzvaru visā Eiropā, un tāpat nevar teikt arī to, ka centriskajām partijām ir gājis slikti. Viņām patiesībā ir gājis labāk nekā tika prognozēts. Eiropas tautas partija pat ir dabūjis vairāk balsu, nevis mazāk kā tika prognozēts, un arī sociāldemokrātiem tas kritums ir ļoti minimāls, manuprāt, šobrīd tikai par 4 balstīm. Tā kā lielākie zaudētāji ir tie, kas ir vairāk liberālajā virzienā, teiksim, liberāļi, Renew grupa, un, protams, zaļā partija, taču centriskie spēki tomēr ir stabili saglabājuši savus pozīcijas. Kāds ir jūsu skatījums, vai Eiropas parlaments tagad būs kļuvis labējāks? Kopumā nedaudz, es teiktu patiešām ļoti nedaudz, tas ir jau tā daudzu gadu laikā mērens tāds pieaugums labējiem spēkiem, bet es pilnīgi pievienošos Vinets tikko teiktam, ka ir daudzas valsts, arī Polija, Spānija, kur tieši labējie spēki ziemeļvalstis, kur ir zaudējuši, un tas interesantais, ka tas rezultāts no visu tā, ka it kā pieauga konservatīvi un zaļie, it kā pat zaļie un Renew, tie, kas tādu vairāk liberālo spēku pārstāv, ka no tā efekts varētu būt tas, ka tieši zaļās vērtības būtu augstākas Eiropas parlamentā, jo kopējo to skaitu sašļukuma dēļ būs nepieciešams visticamāk zaļos piesaistīt tādā nosacītā koalīcijā, nu, lai būtu tāds stabils vairākums. It kā pietiek arī līdz šinējam vairākumam, lai valdītu, bet, nu, zin, kāds aizbrauc komandējumā, citam kaķis apslīmis, vēl tur kāds iemesls, kāpēc neatnāk uz balsojumu, un tamdēļ visticamāk varētu būt, ka zaļos ņems līdz koalīcijā jau tādā nosacītā 4 partiju koalīcijā, un pat varbūt zaļās tēmas vēl efektā vēl vairāk varētu tikt akcentētas, lai gan, man liekas, diezgan stabili un droši jau tās bijušas arī līdz šim. Vēlreiz uz ekrānu šo te grafiku varam paskatīties, vai tie, ka šajā grafikā ir pelēkā krāsā pie deputātu grupām nepiedarošie, arī lielā mērā var būt galēji labēji. Jā, protams, mēs jau zinām, ka šajā grupā ir Vācijas radikāli labējie, jo Alternatīva Vācija, jā, viņus pavisam nesen pirms vēlēšanām izslēdz no identitātes un demokrātijas grupas. Tātad viņi ir tur noteikti ir vēl kāds, bet jaņem vairāk, tur arī virknē partiju, kas ir jaunas, nu, no jauna iekļuvuši Eiropas parlamentā, un arī tās vēl nav izdarījuši izvēli, kurai no šīm politiskajām grupām Eiropas parlamentā pievienoties. Visticamāk, šobrīd mūsu divi deputāti, kas ir Einis Pozņāks un Vilis Krištepāns.
Viņi arī visticamāk šobrīd vēl neizlēmu šo grupā, lai gan vēl vakar runājot ar Reinu Pozņaku, diezgan skaidrs, ka viņš pievienosies lielākai frakcijai, kas noteikti arī ir gudri, jo tai ir vislielākā ietekme uz notikumiem, un ja tur veidotos spēcīgu Ukrainas atbalsta grupu atkal, nu, tas būtu vislabākais veids, kā arī šīs viņa prioritātes īstenot. Savukārt Vils Krištopāns, viņš gan varētu būt tanī, nu, laikam ne tanī pašlielāko divainīšu tur pulkā, bet nu, tādā, nu, laikam koķetē ar to Robert Zīles frakciju, vai viņi paņēms, nepaņēms, nu, tur tad atkal jāskatās, drīzāk jau laikam paņēms. Pēc profilisnībā Krištopāns labāk derētu Riņu, bet no atkal Šleser dēļ tur viņam, nu, šīs problēmas. Tā kā redzēsim, kādā veidā, cik daudz viņš pats savu mugurkaulu saglabās, cik daudz tur Šleser ietekme būs, kas tur vispārīgi notiks. Tā kā pat var gadīties, ka viens no Latvijas aiziet vēl uz Riņu grupu. Bet es domāju, ļoti svarīgi ir uzsvērt to, ka šie radikāli labējie, viņi nav vienots veidojums un nav vienota grupa. Mums gribētos tā skatīties uz viņiem, piemēram, pieskaitot arī klāt tos, kas vēl nav pievienojušies nevienai politiskajai grupai. Un tādā veidā šķistu, jā, ka iespējams kopā ar identitāti un demokrātiju viņi veido otru lielāko politisko bloku Eiropas parlamentā. Bet nē, viņi ir ļoti sašķelti. Viņi paši savā starpā nesaprot, kuru pieņemt, kuru izslēgt un kādam būt šim blokam un uz kādu jautājumu virzību virzīties. No teorijas viedokļa skatoties, cik ļoti labējiem ir jābūt šiem labējiem spēkiem, lai mēs tos kvalificētu par galēji labējiem. Es teiktu, tā šķautni gan drīz iet starp to, kas ir tumši zilā un melnā krāsā iezīmēts mums attēlā. Nu, tie ir tie melnie, tie pavisam galējie. Nu, tiem ir tā galvenā rakstura iezīme, ka viņi patiešām ir Kremlim pietuvināti. Tur lielai daļai, tur Le Pen's partijai lieli miljonu aizņēmumu no Kremļa bankām. Tur zinām, kā Ungārijai tur iet un visiem pārējiem. Nu, tur šīs iezīmes ir tādas kā kopīgās tanī melnā blokā, kas tas idē, savukārt, kas ir tas tumši zilais, tie tādi, nu, vēl saprāt robežās. Viņi, nu, konservatīvi viens otrs viedoklis var patikt vai nepatikt, bet viņi ir, nu, tomēr vairāk uzskatāmi kā konservatīvi, varbūt nekā tādi riktīgi radikāļie. Nu, grūti arī teikt par to ideoloģisko dalījumu arī Eiropas līmenī, tāpēc, ka nacionāli, ja tu, nu, pēc teorijas skaties radikāli labējs, būtu tas, kas absolūti tā kā, tikai nacionālās intereses, tikai norobežoties no visa cita, mēs pāri visam. Nu, tad Eiropas līmenī tas šis varētu iet tajā virzienā, nu, tad tas jautājums par Krieviju, tas ir tāds vairāk no mūsu puses, no Austruma Eiropas puses nākušais, ka jā, vai nu par Krieviju, vai nu pret Krieviju, nu tad jā, mēs redzam, bet, ka... Bet šķiet, ka tas mums arī visvairāk interesē. Jā. Tas mums interesē, un tie mērķi Kremlim un šiem radikāliem spēkiem jau ir ļoti līdzīgi tur iznīcināt Eiropu, lai nebūtu, lai pēc iespējas Krievijas ietekme būtu liela, beigās jau tas pats vien ir. Un tādā ziņā tas mērķis Eiropa, lai nebūtu vai būtu disfunkcionāla, nespētu vispārīgi neko vairs kopīgi pielemt, tas ir tur tas vienojošais efekts, un tāpēc arī tik labi sadarās tieši Kremļa un šo radikālo nacionalistu un dīvainīšu pulciņu. Jā, bet viena niansē, ne tikai radikāli labējie sadarbojas ar Krieviju. Mēs labi redzējām iepriekšējā sasaukuma laikā, kur atradās Ždanukas kundze, kas sadarbojās ar Krieviju. Neflangā beigās nonāca izmeta. Jā, bet šā laikā arī, teiksim, kreiso flangā un arī sociālistu flangā varbūt deputāti, kas atbalsta Krieviju. Nu, ja mums tiešām ir šie galēji labējie, tad ko Eiropā varam uzskatīt par galēji kreisajiem spēkiem? Nu, tur ir tādi, kas patiešām, nu, Itālijā, Spānijā, tur ir tiešām tādi, kas vēl sevi patiešām ar lepnumu sauc par komunistiem. Nu, kaut kas pilnīgi Latvijā, prātam, neaptverams, un cilvēki, kas acīm redzot, tiešām nekā nejādz pa vēstures kaut kādām loģikām, jo par nacistu jau neviens vairs sevi atklāti nesaukt vai fašistu, bet komunisti tas atsevišķās valstīs vēl ir stilīgi, un tādi divainīši tur patiešām arī sapulcējušies. Tie ir tie, kas iestājās vairāk par tādu iejaukšanos ekonomikā, par lielāku pabalstu un atbalstu novirzīšanu pēc iespējas lielākai sabiedrības daļai, par lielāku tiešām, nu, valsts vai Eiropas tādu regulējošo lomu sociālajā jomā. Runājot konkrēti par valstīm, uz ekrānu šobrīd varam paskatīties Francijas vēlētāju izvēli. Kādi ir iemesli, kāpēc Francijā labie spēki iegūši teju trešdaļu balsu, kas ir divreiz vairāk nekā valdošā koalīcija? Tas klasiskais skaidrojums ir, ka šīs vēlēšanas atkal parāda protestu pret lokālo iekšpolitisko situāciju, acīm redzot,
Makrona kungs ar savu partiju nav spējis atbildēt uz tām bažām, kas vēlētājiem ir iekšpolitiski, nu, kas attiecīgi saistīts ar ekonomiku, krīžu risināšanu, mazāk aizsargāto sociālo grupu iekļaušana dienas kārtībā. Bet teoretiski protestēt, ja tas ir protesta balsojums, tad arī varbūt citas partijas var izvēlēties. Kāpēc tieši šita labēja? Nu, labējiem Francijā ir diezgan stabili tādi labi reitingi un pat cilvēki saka, nav gluži izslēgts atkal, nu, un ka varbūt tās ja būtu starp Le Penu, viņas partijas pārstāvi un kādu citu šis cīņas balsojums gala beigās, ka var pat krist pa labu Le Penas partijai, jo viņa tādu mēra no radikālismu centusies piekopta, jo to tā drīkst saukt. Es teiktu, pat drīzāk interesanti, skatoties uz šiem skaitļiem, ir tas, cik vājš ir Makrona bloks, kas, kur mēs atceramies vēl pirms dažiem gadiem, nu, viņiem bija vienkārši fantastiski tie reitingi, un te mēs tad redzam varbūt tieši to francūžu dumpīgo sirdi, nu, ka ieriepsim tur tam Makronam, pat vairāk nekā atbalstīsim tur to Le Penu, tas vairāk tā, nu, tiešām dūrīšu pavicināšanu, un Francijā kopumā šīs vēlēšanas neuzskata, nu, tādā plašā sabiedrībā tie, kas iedziļinās, tie saprot, ka šīm vēlēšanām pat ir nu, vismaz tāda paša nozīme kā nacionāla līmeņa vēlēšanām, parlamentu vēlēšanām, bet nu, Francijā viņas tomēr vēl tā skatās tā, nu, kā mazsvarīgākas un tādā ziņā arī vienkāršāk varbūt drusku bezatbildīgāk vai drusku radikālāk nobalstot nekā īstā dzīvē. Un tāpēc visticamāk arī Makrons atlaida parlamentu, lai šis nepaliktu ilgstoši tādām spēcīgām blaknēm vēl kopējā valsts politikā, bet lai varētu pagriezt varbūt to airi akā vai to stūri drusku citā virzienā, un lai neļautu šiem radikāliem spēkiem nu, pārmērīgi ietekmēt Francijas politiku. Jā, doma, ka vien, lai darbojas pie mums tur valstī, cits sūtam uz Eiropu. Tur viņi vinnēja, ok, labi, bet lai tas skaitījums nebūtu ilgstošs valstī un Eiropai kopumā, tāpēc iespējams, nu, ir jau, protams, riska faktors arī šīm nacionālām vēlēšanām, bet nu, tāda acīm redzot ir tā viņa iecere. Es domāju, arī šie labie spēki un Le Penas partija, viņi ļoti labi spēja mobilizēt vēlētāju, jo viņi ļoti skaidri parāda, kurš ir tas vainīgais pie problēmām. Ja iepriekš tie bija migranti, tad šobrīd var parādīt, ka arī, piemēram, sankcijas pret Krieviju ir tās, kas samazina iespējas Francijai, Francijas uzņēmējiem un tam līdzīgi. Tā kā visu laiku ļoti konkrēti. Un, teiksim, arī Eiropas zaļais kurs ir tas vainīgais, kas samazinās iespējas un vājinās Francijas lauksaimniecību, kas Francijai ir nu, izšķirīga, svarīga sfēra. Līdz ar to vēlētājiem ir viegli nobalsot par Le Penas partiju. Un ne tikai, mēs redzam arī, ka vēl galēji labējākā partija, kur darbojas Le Penas radiniece, aizmirsu uzvārdu, arī viņi ir iegūši daudz balsu. Līdz ar to būtu, protams, interesanti papētīt vēlētāju aktivitāti, kas bija tie vēlētāji, kas aizgājuši šīm vēlēšanām. Un iespējams jau, ka to parādīs šīs nacionālās vēlēšanas, tad kāds tad ir patiesais Francijas vēlētāju noskaņojums? Jo es pieļauju, ka uz nacionālajām vēlēšanām jau cilvēki aizies. Jā. Var apbrīnot, cik francūži ātri spēja noorganizēt vēlēšanas. Tagad viņiem ir nu, 21 diena, līdz vēlēšanām padomāt, ko tas nozīmē tīri organizatoriski štrunts, tur sadrukāt materiālus, bet tev ir jā vēlēšanu komisijām, taču viss tas, ko tas viss nozīmē, apbrīnojam šito visu spēt partijām nomobilizēt, noinformēt, ko tad viņas grib katra valsts līmenī panākt, nu, tas būs tiešām jā, ne tikai interesants, bet tāds nedrošības posms. Šeit arī jāatgādina, ka prezidents Emmanuels Makrons uz to reaģēja izsludinot Francijas parlamenta ārkārtas vēlēšanas, tā ir ierasta praksa? Nav ierasta, un šitik, mēs to pat divās valstīs redzējām, Francijā tātad parlamenta atlaišana, ļoti spēcīga reakcija, bet nu, Makronam gribas būt lietu darītājam, nevis tādam bīdāmam objektiņam, un tādā veidā viņš cer šo brīvību sev atgūt, tātad atlaižot parlamentu un gūstot, nu, kā viņš cerējis ir atkal nu, nu, tādu centrisko spēku uzvaru šīs vēlēšanās, un Beļģija, kur savukārt ministru prezidents uzņēmās atbildību par sliktiem vēlēšanu rezultātiem un arī atkāpās, un gandrīz vai asarās tur varēja redzēt tās bildes. Interesanti vēl būs trešā valsts, Vācija, kur šobrīd vakar un aizvakar, nu, tieši kamēr mēs šobrīd runājam parlamentā Zelenskis viesojās, kur ir sociāldemokrāti visu laiku bijuši tas visvājākais posms, kas ir Šolts partijas arī šī piederība, kas notiks ar sociāldemokrātiem, vai Šolts
tagad tiks mainīts, vai viņš tiks mainīts kaut kad pēc rudens federālo zemju vēlēšanām, arī tas vēl var būt arī tiešā veidā sākas no šīm Eiropas vēlēšanām, jo arī nu, sociāldemokrāti graujoši zaudēja Vācijā rekordsmākie skaidri. Vācija arī tūdaļ pat arī parunāsim, bet vēl mazliet par Franciju, par šīm te parlamenta ārkārtas vēlēšanām, cik ierasts, neierasts jums šķiet šī praksa? Tā ir neierasta praksa un, manuprāt, arī nepārāk bieži izmantota, bet šeit, protams, jāņem vērā tas, ka Francijas prezidentam ir plašas pilnvaras un daudz plašākas nekā tās ir prezidentam Latvijā. Līdz ar to viņš varēja izmantot šo rīku, bet šeit piekritīšu Andrim, šeit ļoti būtis ir tieši Makrona tas personības faktors, ka nu, viņam gribas parādīt, ka viņš var ietekmēt lietas un var noteikt virzību. Līdz ar to redzēsim, kā šis viņa gājiens beigsies, vai tas būs strateģiski gudrs gājiens, skatoties uz 2027. Gadu Francijas prezidenta vēlēšanām. Iespējams, dodot šobrīd radikāliem spēkiem iespēju izpausties un vairāk gadu garumā parādīt, varbūt, ka viņi tomēr nav spējīgi atrisināt šīs problēmas. Tāds vai ir ne? Tas plāns īstais, ja? Es, nu, es ceru, ka nav šīs, bet varbūt tas ir B plāns. Nu, ja gadījumā izgāžās A plāns, kurā teiksim, centriskie spēki gūtu vairākumu, tad B plāns ir darīt visu, lai izgāžās radikāļi. Tas gan ir, tā ir spēlēšanās ar uguni. Atceramies, kā Lielbritānijā viss tas beidzās vājš ministru prezidents, vāja tie vairākumi, neviens nespēja skaidri pateikt savu viedokli un beigās Lielbritānija izstājās no Eiropas Savienības vairāk tādu nu, populistisku un neveiklu citu izrīcību rezultātā. Skatīsimies, vai tas būs bijis gudrs strateģisks gājiens vai tomēr neveiks. Mm. Jā, par Vāciju uz ekrāna šobrīd varam paskatīties alternatīvu Vācijai otrajā vietā ar 15,9% balsu. Kas mudinājis daļu Vācijas vēlētāju par viņiem balsu? Nu, Vācijā līdzīgi kā Francijā ir arī šī iekšējā sašķeltība un neapmierinātība ar kopējo, tā saucamo vadošo partiju politiku, bet Vācijas gadījumā tomēr ziņa ir kaut kādā mērā pozitīva, jo alternatīva Vācijai viņiem prognozēja vairāk balsu. Un tieši pirms vēlēšanām partijas līdera neveikla izteikuma saistībā ar nacismu un nacisma tādu kā iespējams attaisnošanu, iespējams arī to Vācijas vēlētāju, kādu no vēlētājiem ir ļaus viņam palikt mājās un neaiziet nobalsot. Te jāpasaka paldies Čehiem, jo Čehi atklāja, Čehi slepenie dienesti atklāja korupcijas, tā jau vēl nedrīkst teikt, ka gadījumi, bet korupcijas aizdomas, kas skrita pār Tātad, nu, tur faktiski abi divi līderi, kas bija AFD partijai, vienam bija no Ķīnas, otram bija tur Krievijas naudas un padomnieki. Nu, tur tā šmuce, kas nu, visiem mums liekas diezgan acīm redzām un loģiski, ja, beidzot viņu varēja konkrētos cilvēkos tātad, nu, šīs aizdomas padarīt skaidrākus un attiecīgi jau, man liekas, tur pat arī sagūsti, respektīvi jau cietumā aiz restēm stāv, es sēžu pirmais tas konkrētais padomnieks, kas tur bija Krievijas labās piegojas vai kā. Tātad, man liekas, tas noteikti arī šie skandāli noteikti nāca pa sliktu, vēl pa sliktu nāca šiem radikāliem spēkiem, ka parādījās vēl cits miera eņģeļu saraksts, tāds interesants mistrojums starp radikāli kreisiem, nodaloties no radikāli kreisās flanga, kas arī tāds kremlisks, prokrievisks vienmēr ir bijis. No tā atdalījās viena no redzamākām figūrām Wagenknechta, kas ir laikam tieši 6, cik tur tas bündnis ar Wagenknecht, kas viņš tur sanāk laikam arī ar 6 vai 7% no 0 pusgada laikā tika līdz gandrīz 7%, kas vispārīgi Vācijas vēsturē kaut kas nebijis, viss totālā šokā, bet tur nu, viņi uzķūnēja, tā drīkst teikt, sabiedriskajiem mēdītājs skaitā, kam bija baili no šiem pavisam radiem radikāliem labējiem, un no vilku skrieno, no lāča, kā tur tas skaistais teicies, ja, no lāča skrienot ieskrēja vilka mutē vai otrādāk. Ja. Šī persona, kas ir totāli populistiska, arī prokremliska un tā tālāk, kas iegūda diezgan lielu spēku, atņēma dažas balsas varbūt tajai alternatīvai, bet arī atņēma galēji radikāli kreisajiem. Nu, tātad tas vēl viens tāds drusks tās Vācijas sadrumstalotības palielināšanās. Skatījos arī kārtēs, ka tipiski par alternatīvu Vācijai balso teritorijā, ko kadreiz saucām par Austrumvāciju, tad PSRS bloku sastāvdaļu.
Kāds tur ir skaidrojums? Nu, nav jau noslēpums, ka šī daļa ir ekonomiski sliktākā attīstības stāvoklī nekā tā saucamā bijusī Rietumvācija. Un, tur tomēr ir cilvēki, kas vēlētos nu, straujāku vai labāku vai taisnīgāku izaugsmi. Tas ir viens iemesls. Otrs, nu, protams, kā jau daļai no bijušā padomju bloka, iespējams arī tā apziņa par to, ka ar Krieviju ir jādraudzējis, ir lielāka nekā bijušajā Rietumvācijā. Tā kā es redzētu, ka šie divi ekonomiskais stāvoklis un attieksme pret Krieviju varētu būt tas noteicošais. Un, protams, nu, lielais jautājums, ar ko pati alternatīva Vācija iet, nu, tas ir migrācija. Pret migrāciju, nu, respektīvi, migranti ir visu Vācijas problēmu cēlonis. Šobrīd arī zaļais kurs, jā, arī, teiksim, kontekstā ar Vācijas autoindustriju, ar to, ka varētu no 35. Vairs nelaist ražošanā jaunus fosilo dzinēju automašīnas, nu, kas ietekmē darba vietas nodarbinātiem un tamlīdzīgi. Tas varētu būt viens no iemesliem. Nu, principā, ekonomiskais stāvoklis un attieksme pret Krieviju. Kuras vēl valsts būtu nu, tā īpaši jāpiemina sarakstā ar lielāku atbalstu labējiem spēkiem? Ar labējiem, nu, noteikti vēl Austrija, kas ir vienmēr bijusi viens no visvājākiem Eiropas posmiem Krievijas ietekmes ziņā un arī šo radikālo spēku ietekmes ziņā, kas jau arī iet roku rokā, atceramies neseno milzīgo skandālu, kur viņi bija īstenībā jau tie radikālie spēki bijusi pār 30%, bija pieaudzējuši savus spēkus. Tadēļ Krievijas spiegu skandāli nokrit uz faktiski nu, kaut kādām 10%, bet šīs vēlēšanās atkal uzrāvuši cilvēkiem īsas atmiņas atpakaļ uz spicītēm un spēcīgākais pārstāvis tieši arī Austrijā šis radikālais spēks. Nu, Austrijā kopumā viņi sevi dēvē par neitrāliem, tiešām komiski dažreiz, bet tā cauraustība ar Krievijas netīrām naudām, banku sistēmu, ka Raiffeisen, kas vēl vien Krievijā savus miljonus tur apgroza, tas ir, tur ir tik sapuvusi tā biznesa struktūras cauraustība ar Krieviju, arī politiskā, nu tur nav tikai viens Šrēders, kas Gazprom lovē, bet paskatāmies bijušos premjerus, ārlietu ministrus, nu, tur ir pilnīgi nelabi duši paliek, ja, cik daudz no tiem ir tiešā Krievijas algu sarakstā. Un nu, tas jau nerodās tukšā telpā, tie cilvēki iepriekš jau ir bijuši attiecīgajās aprindās lielā mērā. Ja. Jā, droši vien arī Itālijā piemin. Es domāju, Itālija ir ļoti interesants gadījums, jo mums gribētos viņu slikt pie galēji labējiem vai labējiem, bet patiesībā Itālijas šī valdošā partija, Itālijas brāļi ar premjeri Meloni priekšgalā, viņi ir ļoti veiksmīgi transformējušies vismaz savā tādā strateģiskajā komunikācijā, jo ir spējuši nodrošināt pat lielāku atbalstu sev šajās Eiropa parlamenta vēlēšanās nekā nacionāli, kas nozīmē to, ka premjerministri ir gūsts sev tādu pārapstiprinājumu, ka viņas uzsāktais kurs ir pareizs, ka uzsāktās reformas un arī Eiropas kurs ir pareizs. Līdz ar to viņi pat varētu uzskatīt par vienu tādām lielākajām uzvarētājām šo Eiropas parlamenta vēlēšanu kontekstā, jo viņa gan nacionāli ir dabūjis apstiprinājumu savai rīcībai, gan arī Eiropas līmenī. Viņa tomēr tiek izskatīta kā potenciāls sadarbības partneris, ņemot vērā to, ka viņa attieksme pret Krieviju ir mainījusi. Vismaz tādā publiskajā retorikā. Tiks atvainojot, ka es pārtraucu, bet man liekas, viņa patieši Itālija kā tāds un Meloni kā tādi, abi divi ir fenomēni Eiropas mērogā. Itālijā var būt pie šīs Meloni draudzīguma ar Eiropas kopējām vērtībām un to, ka pat Van der Leyen's partija, šī kristīgo demokrātu un centrisko EPP frakcija grupa jau koķetē ar Meloni un turpat notiekot it kā sarunas par to, vai viņu uzņemt vai neuzņemt. Ja? Tanī viņu grupējumā, kas parāda, ka viņi tiešām no tāda postfašistiska, tiešām radikālā spēka ir krietni piecentrējušies. Tas ir saistīts droši vien ar diviem, trim aspektiem. No vienas puses Itālija, līdzīgi kā Latvija, tradicionāli uzticis vairāk Eiropas institūcijām nekā savām nacionālām. Stabili jau desmitiem gadu, ja mēs varam skatīties. Un Latvija ir otrā valsts, ja? Vai tas saistīts tur ar korupciju vai nemākulību, ei, nu sazina, bet nu, Itālijā tas arī diezgan stabili. Tām dēļ varbūt šis draudzīgums un otrais.
ir tas, ka ar šo Eiropas draudzīgo kursu, nevis dūrīšu vicināšanu, kas bija Polijas pisam, kur viss bija slikti un tā tālāk. Itālija ar šo draudzēšanos, vai cik daudz tā ir izkārtni, cik daudz tas ir patiesi izjusts no ministru prezidentiem, viņi spēja sev izsist milzīgu kūkas gabalu, tā sakot, no Eiropas budžeta, un tas ir milzīgi gudri. Un tā ir diezgan jau laba un stabila Itālijas tradīcija, ka vienmēr kritiskos brīžos, tā kā tur ir budžeta lielās sarunas, viņi piedraudzējās, viņi tik forši, viņi tik labi, un nu, neviens jau negrib, ka Itālija nogrimst, tādējādi, nu, tad attiecīgi tās Eiropas naudiņas tur plūst, un ir ieguvēja abas puses, tāda, cik daudz tas ir patiesi izjusts vai ne, šobrīd katrā ziņā labi, ka tas nav radikālais spēks, un ka viņi pat tur citiem radikāliem spēkiem ir atņēmuši ar šo vairāk centrisko, eiropeisko, antikrievisko šo politiku. Latvijā mēs, protams, apzināmies, ka mūsu prioritāte ir drošība un atbalsts Ukrainai. Kādas ir, varbūt, citas prioritātes citu valstu pārstāvjiem? Nu, ir vairāk lielie jautājumi, kas, manuprāt, būs jārisina Eiropas parlamentā. Viens, protams, drošība kopumā, it īpaši arī vēl skatoties uz vēlēšanām ASV, kas notiks rudenī, tad jautājums par Eiropas militāro industriju, aizsardzību, strateģisko autonomiju. Bet lielie jautājumi ir arī Eiropas zaļais kurs, kā virzīties uz priekšu klimata neutralitātes sasniegšanā, vai piebremzēt, vai turpināt tikpat ambiciozi. Vai šobrīd izskatās, ka ar zaļo kursu piebremzēsim, vai izskatās, ka ar atbalstu Ukrainai piebremzēsim, ņemot vērā Eiropas parlamenta vēlēšanu rezultātus? Nu, lai pateiktu, piebremzēsim vai nē, man liekas, ir nedaudz jāsaprot Eiropas parlamentā tas lēmuma pieņemšanas process. Respektīvi, likumdošanas iniciatīvas Eiropas Savienībā nāk no Eiropas komisijas. Līdz ar to ir ļoti būtiski, kāds tad būs jaunais Eiropas komisijas sastāvs un kas būs jaunais Eiropas komisijas priekšsēdētājs. Pēc tam šo likumdošanas iniciatīvu apspriež gan Eiropas Savienības padome, tātad dalībvalstis, gan arī šis jaunievēlētais Eiropas parlaments. Un parlamentā lēmumi tiek pieņemti trīs lasījumos. Tātad pirmajā lasījumā Eiropas parlaments var vienkārši nobalsot ar vienkāršu vairākumu atbalstu, neatbalstu virs tālāk, vajag priekšlikumus, nevajag priekšlikumus. Otrajā lasījumā tur jau ir diskusija par to, ko padome ir piedāvājusi, kādas grozījumus, nu tur jau vajag absolūto vairākumu. Absolūtais vairākums nozīmē to, ka ir jābūt šim 361 deputātam. Un jā, attiecīgi, jā, nākamais Eiropas komisijas prezidents ir Ursula von der Leyen, piemēram, un viņa sevi ir nodrošinājusi šo lielo koalīcijas atbalstu, kas būtu pašreizējā koalīcija plus zaļie, tad es teiktu, ka Eiropas zaļajam kursam ir visas iespējas tikt virzītam uz priekšu, varbūt nu, nedaudz pazeminot tās ambīcijas, jo pati Ursula von der Leyen ir teikusi un savas Eiropas Tautas partijas grupas ietvaros ir diskutējusi par to, ka nu, nedaudz jāpiebremzē attiecībā uz lauksaimniecību un varbūt nedaudz jāpiebremzē attiecībā uz tām automašīnām. Savukārt, ja piemēram, ir kāds cits vadītājs Eiropas komisijas prezidenta postenī, nu, tad tas ir atkarīgs no viņa, kādas iniciatīvas viņš virzīs un kādas koalīcijas viņš veidos pašā Eiropas parlamentā. Jo nu, šobrīd, teiksim, redzot to likumdošanas procesu Eiropas parlamentā, nu, sākotnē jau vispār visas darbs notiek komitejās. Tad jautājums, kurās komitejās iesaistīsies šie radikālie spēki, kas ir pret Ukrainu vai pret Eiropas zaļo kursu. Vai viņi šajās komitejās būs pietiekami spēcīgi, lai pārliecinātu to ziņotāju, kuram ir jāsagatavo parlamenta pozīcija par to, ka mums, piemēram, ir jānobremzē pilnībā atbalsts Ukrainai. Un tad pēc tam šis jautājums iet uz visu kopīgo Eiropas parlamentu uz plenāru sesiju. Un tur tad ir jādabū šis vairākums. Tad jautājums, vai šie spēki radikālie, piemēram, kas ir pret Ukrainu, vai viņi spēja nodrošināt vairākumu Eiropas parlamentā, lai nobalsotu par to, ka nedosim vairs atbalstu Ukrainai. Es būtu diezgan skeptiski par to. Es skatos pozitīvi, manuprāt, atbalsts Ukrainai turpināsies un arī Eiropas zaļais kurs turpināsies, nu, nedaudz mazāk ambiciozi, bet turpināsies. Kā jums šķiet? Es teiktu, ka jau pie zaļā kursa notika pirms vēlēšanām bišķītiņa sāka airēt jau atmuguriski otrā virzienā. Būtiskas izmaiņas nedz vienā, nedz otrā es personīgi negaidītu, jo klimata pārmaiņas, viņas ir fakts sausums, plūdi un tā tālāk. Viņi ir un viņi ietekmē ļoti daudz arī vēlētāju
nu, vispārēju uztveri par politiku, tā kā nu, tikko piedzīvojām Vācijas dienvidos lielās lietusgāzes, sakal citur būs Spānijā, kal deks meži, nu, šo realitāti ignorēt un atteikties no zaļā kursa kopumā, ko tas nozīmē Latvijā, kā lai plūdiem atceramies, visus plūdu sausums un tā tālāk. Visas šīs lietas jau ir tikai sākas klimata pārmaiņām, tā kā nu ir pilnīgi skaidrs, ka kaut kas ir jādara. Lielākais jautājums, kas man liekas, ka tādu dokumentus kā tādus diez vai tur milzīgi mainīs, varbūt mazliet smalki pietjūnēs. Ukrainas atbalstam, jo projām Eiropas parlaments būs tas, kas dzīs uz priekšu pārējās institūcijas, jo tur Eiropas padome, tur ministri, tie vēl varbūt raustās kādreiz, bet parlaments, vai arī komisāri tie raustās, bet parlaments tur turpinās būt kā motors. Tas risks, ko es redzu, ir, ka būs skaisti dokumenti, a nebūs naudas. Bet tas un ir tas ir tas veids, ka tā būs tā viltīgā stratēģija, kā norakt visu to, un kur, man liekas, ir tik svarīgi, ka mums cilvēki ar finansiālām spējām gan komisijā, gan arī parlamentā, kas seko līdz cipariņiem, jo beigu beigās gan cipariņiem, gan arī tam, lai Eiropas parlamentam izdotos izcīnīt to, ko viņam ilgstoši prasa, lai Eiropai būtu savs budžeta maciņš, tā sakot. Šobrīd viņi iemaksā katra dalībvalsts, a dalībvalstī no savām naudiņām grūti maksāt. Ja būtu starptautiskais finanšu transakciju nodoklis, pa ko savulaik runāja, būtu lieliem tur Googlam, Amazonam un tā tālāk, viņiem būtu kaut kāds nu, minimāls maziņš nodoklīts, kas būtu jāmaksā, kas kopējo vai plastmasas maisiņu budžetu, nu, kaut kad bija tāda runa, ka tiem varētu uzlikt kaut kādu nelielu nodoklīti. Ja šīs lietas tiktu īstenotas, tad tā iespēja visas šīs skaistās lietas un vajadzīgās lietas īstenot ir, ja nograus šo pašu finansējumu sadaļu, un tas risks ir patiešām ļoti liels, un būs ļoti spēcīgi Latvijas deputātiem pie tā jāstrādā, lai būtu Eiropas parlamentam savs, Eiropas Savienībai savs budžets, lai tas būtu lielāks, jo beigās tā lielā cīņa būs par naudiņu, jo ja nebūs naudiņas, visi dokumenti pat būs brīnišķīgi, kaut kā nebūs sanācis, zin, skatīsimies pēc 10 gadiem. Un šis ir jautājums, jo tieši Eiropas parlamentam būs jādiskutē par nākamo Eiropas Savienības daudzgadu budžetu. Mm. Šis budžets beidzas 2027. Gadā, tātad tas nozīmē, ka principā nākošajā gadā ir jāsāk runāt par nākamo, kas sāksies no 2028. Gada, un tad tās diskusijas būs par to, cik daudz drošībai, cik daudz lauksaimniecībai, cik daudz kohēzijai. Un pārējai no tā, nu, lai to zaļais kurs, man liekas, visi saka, ir viņš vajadzīgs un viņš ir pareizs. Jautājums ir, vai te ir atbalsts, lai tu varētu nosiltināt to māju, lai tu varētu iegādāties ekoloģiskāku apkurs sistēmu, lai tu varētu jaunu labāk traktoru nopirkt. Nu, tādā ziņā, ja šī atbalsta pasākumi ir, nu, tā ir brīnišķīga lieta, bet nu, tiem, kas ir visvājākie sabiedrībā, man liekas, tiem ir vajadzīgs tiešām atbalsts, lai tā pārēja būtu gluda, un lai tur nebūtu liekas pretestības. Kā šķiet, cik liela ietekme Eiropas parlamentā un Eiropas komisijā turpmāk nu, šajā jaunajā Eiropas parlamenta sasaukumā varētu būt Baltijas valstiem, un šajā aspektā, cik svarīgi tikt ir pēc iespējas pie augstākā amata? Es domāju, ka ir ļoti svarīgi tikt augstā amatā, un tāpēc ir, piemēram, Eiropas komisijā, nu, mums noteikti ir jāizmanto savus potenciāls, mums nevajag nekādus pārsteigumus, mums ir jāizmanto Dombrovska kunga pieredze un labie sakari un kompetence, ekspertīze tieši šajos arī naudas jautājumos, atbalsts Ukrainai un tam līdzīgi. Mums vienkārši ir jāiegūst pēc iespējas augstāks amats un nozīmīgāks amats Eiropas komisijā. Jā. Es piekrītu, jo tanī brīdī, ja tu pats sēdi pie tā kloķa, tā drīkst to vizualizēt, un tu liec vairāk pa labi vai vairāk pa kreisi, vai varbūt drusku kādreiz pablefo vienā vai otrā virzienā, tanī brīdī tu var to kopējo vilcienu pavirzīt īstā virzienā, kurā ir nepieciešams, un pareiz dara valdība šobrīd, ka jau pozicionējās, nezinu, vai tas jau šobrīd ir publiski, jau publiskots, bet vakar jau solījās, ka Dombrovskis tiks nominēts, noteikti gudri, ja pieturēsies komisija pie tradīcijas, ka notiek rotācija. Nu, ar to balsojumu, kas ir bijis ar lieliem daudziem plusiņiem, Dombrovskim ir ļoti spēcīgas pozīcijas, gan kurus mēs kā sabiedrība esam devuši Dombrovskim, gan arī ar valdību, kurai tagad jālobē. Ja notiks rotēšana kārtējā starp pamatiem, nu, viņš neturpinās pašreizējo tirdzniecību un Ukrainu tiešā veidā, kas bija viņa atbildība, bet ja viņš tiek, piemēram, pie budžeta portfeļa, kas, man liekas, ir diezgan ticams un varbūtīgi gan ar šo nu, sabiedrisko atbalstu un viņa zināšanām un prestīžu.
Tā tas ir brīnišķīgi, un tad vēl ir svarīgi, kas būs Eiropas parlamentā attiecīgi viņam pretī. Jo tā saspēle, kas bija piemēram starp Sandru Kalnieti un Dombrovski Ukrainas tirdzniecības tirgus pieejamībai Eiropā, nu, tas bija vienkārši tur nostrādāja šo cilvēku arī savstarpējā labā saite. Ja šādā veidā vēl ir spēcīgi budžetu pārzinātāji mūsu tanī Eiropas parlamentā, tad tur var sanākt ļoti labi rezultāti. Jo cīņas būs daudz par kohēziju, par zaļo kursu, par Ukrainu, tās naudas nepietiek. Jā, tad gaidīsim arī jaunums attiecībā par šiem te amatiem. Saku paldies raidījumu viesiem. Nākamais spriedra Delfija raidījums ietera rīt. Tajā arī zan mazliet runāsim par Eiropas lietām. Vai Eiropas prasības liekas Latvijā ražot tradicionālos kūpinājumus? Šodien paldies, ka skatījāties uz tikšanos.